Ja par nākamo pirmdienu, ja par 1. aprīli par galveno iestādi, kas izpilda sankcijas tirdzniecības ierobežojumos ar Krieviju un Baltkrieviju, kļūs finanšu izlūkošanas dienests. To paredz jau pērn Saeimas pieņemtie grozījumi starptautisko un Latvijas nacionālo sankciju likumā. Ja un šorīt mums uz interviju pievienojies finanšu izlūkošanas dienesta priekšnieka vietnieks Pāvils Iljenkovs un turpmākajās minūtēs runāsim par dažādu sankciju apiešanas gadījumiem, lielākiem riskiem un kas tad mainīsies līdz ar dienesta pilnvaru paplašināšanu. Jā. Labrīt. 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 Sakiet, vispirms to skaidrojumu, kāpēc šādas izmaiņas bija nepieciešamas, vai ja mēs to varam pārformulēt, kas bez tām bija nepilnīgs vai neizpildāms šo sankciju izpildes jomā? Jā, varētu sākt ar to. Droši vien, ka Latvijā līdz šim sankciju izpildes sistēma bijusi tāda sadrumstalota, jeb decentralizēta. Nav bijusi viena iestāde, kur atbildētu kopumā par šo sankciju izpildes jomu. Ir dažādas iestādes ar dažādām kompetences jomām. Tā skaitā arī finanšu izlūkošanas dienestam bija tāda salīdzinoši ierobežota kompetence sankciju izpildes jomā līdz šim. Tātad tikai finansēs, jā. Tieši finanšu sankciju apiešanas jomā, tātad vēl šaurāk. Un attiecīgi par to mēs saņemam ziņojumus par aizdomīgiem darījumiem no kredītiestādēm, tāpat konkrēta atbildība ārlietu ministrijai, tāpat konkrēta atbildība Latvijas bankai, valsts ieņēmumu dienestam un tam līdzīgi. Proti nav līdz šim bijusi viena iestāde, kas atbildētu par sankciju izpildi kā par tādu lietu kopumu un pārliecinātos par to, ka Latvija kā valsts, gan privātais, gan publiskais sektors korekti izpilda sankcijas, tādējādi veicinot to, ka Krievijas agresija pret Ukrainu mazinās un iespējams arī Ukraina tātad tiek atbalstīta tas uzvara attiecībā pret agresoru. Ņemot vērā to, ka Latvija ir pakļauta tātad augstākam sankciju riskam, pat arī ne Latvijas vainas dēļ, tāpēc, ka tas ir mūsu geogrāfiskais novietojums, mēs robežojamies gan ar Baltkrieviju, gan ar Krieviju, ir tirdzniecības plūsmas, kas noteikts ar mūsu valsti, pat ne tikai izmantojot Latvijas komersantus, bet arī ārvalstu komersantus, kas izmanto Latvijas teritoriju, lai nogādātu preces tranzītā uz Krieviju. Tāpat arī Krievijas uzņēmēju kādreizajā interese par Latvijas tirgu, saimnieciskās darbības intereses Latvijā, tas viss radīja tādus paaugstinātus riskus. Tieši Latvijā līdz ar to Latvijai šīs te sankcijas praktiski izpildīt korekti un tā centralizēti varētu būt vairāk nepieciešams nekā dažām citām Eiropas Savienības dalībvalstīm. Jā, bet sakiet, lūdzu, jūs runājat tagad par to, ka mēs esam pakļauti augstākam riskam, bet kā ir realitāte, cik vai sankciju apiešanas gadījumu patiešām pie mums Latvijā ir daudz un varbūt arī kādu tendenci vai laika gaitā samazinās vai vairojās? Vairojās gadījumu skaits, par ko mēs saņemam aizdomas, par ko mēs saņemam ziņojumus par aizdomīgiem darījumiem. Tātad, ja salīdzinu ar pirmskara situāciju, finanšu izlūkošanas dienas gadā saņēma aptuveni 10 līdz 15 ziņojumus par aizdomīgiem darījumiem par dažādu sankciju apiešanu. Tolaik mēs runājām vēl par vēsturiskajām Baltkrievijas sankcijām un par vēsturiskajām sankcijām, kas tika noteikts pret Krieviju pēc Krimas aneksijas. Taču pēc 2022. Gada notikumiem ziņojumu skaits, kas tiek saņemts finanšu izlūkošanas dienestā, dramatiski palielinājās, vairāk nekā 20 kārši. Tātad 2022. Gadā mēs saņēmām jau 281 ziņojumu par aizdomīgiem darījumiem, un pagājušā gadā tie bija 510. Ja mēs skatāmies uz 24. Gada dinamiku, tad viņi saglabājas aptuveni nemainīgi, bet pieaugošais ziņojumu skaits neapšaubām ir likumsakarīgs. Kas ir tie ziņojumi, ziņotāji, ja drīkst precizēt? Te ir iestādes, uzņēmumi, pašu kaut kādu šo sakaru īstenotāji, kuri saprot, ka tas ir neētiski un to pārtrauc, bet redz, ka blakus kaut kas tās notiek. Kā tas tiek iznāc? Jā, galvenokārt tas ir privātais sektors. Galvenokārt ziņotāji ir finanšu iestādes, kas ziņo par aizdomīgiem darījumiem, kas tiek veikti, izmantojot piemēram finanšu sektora pakalpojumus, viņi redz aizdomīgas naudas plūsmu. Piemēram, tas bija par finansē, pareizi jūs atbildējāt par to, bet tagad, kā būs tagad, ņemot vērā, ka jūs nosaucāt arī veselu klāstu iestāžu, kuru decentralizētās funkcijas jūs tagad pārņemat, nu tie ir divas lietas. Pirmā, kāda spektra šis ziņojums varētu būt, un otrā, vai jums ir tā modernais vārds kapacitāte, jā, vai resursu pietiekamība, lai varētu nosekt jauno funkciju spektru. Jā, sākšu tad ar tām jaunajām funkcijām, kādas mums būs. Jaunās funkcijas, kas mums tiek piešķirts no 1. aprīļa, ir tas, ka kamēr nav noteikts citādi likumos, tāpēc noklusējuma finanšu izlūkošanas dienas būs kompetentā iestāde visos ar sankciju izpildes saistītos jautājumos. Ko tas nozīmē praktiski? Tātad mūs viens centrālais saziņas punkts gan privātiem sektoram, gan publiskajam sektoram visiem ar sankciju izpildes saistītiem jautājumiem. Tātad, ja sabiedrības locekļiem vai uzņēmējiem ir kāds jautājums par to, kā korekti izpildīt sankcijas, un sankciju tvērums ir ļoti plašs, tad viņi var vērsties pie finanšu izlūkošanas dienesta un sagaidīt no mums konkrētu skaidru atbildi.
Otrakārt, tas nozīmēs, piemēram, to, ka mums ir jāsaņem un jākopo praktiski visa informācija par sankciju izpildu Latvijā. Kā ir mainījusies tirdzniecības plūsma, kā mūsu komersanti sankcijas izpilda, lai pārliecinātos par to, ka sankcijas Latvijā tiek izpildītas korekti un tas, ka mēs sekojam visiem normatīviem aktiem, kas Eiropas Savienības līmenī ir pieņemti. Treškārt, tas, piemēram, nozīmēs to, ka mums ir jāsniedz vadlīnijas un skaidrojumi privātajam sektoram par to, kā pareizi šīs sankcijas pildīt. Darba krietni vairāk nekā bija. Jā, tad jaunās funkcijas būs stipri plašākas. Un vēl viena tad ļoti būtiska funkcija, protams, nestāstīšu visu, jo to funkciju loks ir tiešām pieteikami plašs, bet vēl viena būtiska funkcija ir sankciju izņēmumu piemērošana. Tātad Latvijā ir skaidrs zināms, ka ir vairāki gan uzņēmumi, gan fiziskas personas, kas ir uzskatām par sankciju subjektiem, personas, kuras ir sankciju sarakstos. Un visu šo personu līdzekļiem Latvijā ir jābūt iesaldētiem. Bet šādām personām arī vēl ar vienu ir jābūt tiesībām, piemēram, norēķināties par pamatvajadzībām, pārtiku, medikamentiem un tam līdzīgi, un tāpat arī, piemēram, maksāt nodokļus. Līdz ar to, ja personas vēlēsies veikt šādas darījumus, viņi vēršas pie finanšu izlūkošanas dienestu, rakstot pieteikumu, un mēs šādu atļauju varam sniegt. Tātad, principā, lielākā daļa ar sankciju izpildu saistīto jautājumu, kas Latvijā būs, no 1. aprīļa būs finanšu izlūkošanas dienesta pāraudzība. Tur 19 papildu amatvietas, ka es saprotu, kā ir veicies ar šo štata piepildīšanu. Tātad tas ir tas otrs jautājums par kapacitāti. Mums bija 3 mēnešu pārējais periods, lai sagatavotos jaunajām funkcijām. Štata piepildīšana veicās ļoti labi, tātad, manuprāt, mēs esam savākuši ļoti kompetentu un talentīgu komandu. Mums šobrīd no 19 amata vietām uz 1. aprīļa 15 līdz 16 noteikti jau būs aizpildīts. Tātad cilvēki tiek apmācīti šajā periodā. Trijos mēnešos esam veikuši ļoti daudz priekšdarbu, sagatavot cilvēkiem gan piekļuvis dažādām informācijas sistēmām, gan nodrošināt tos pašus dators un vietas, kur sēdēt, bet, protams, arī apmācīt darbiniekus attiecībā uz sankciju jomu, lai viņi pārzina gan regulējumu, gan praktisko sankciju izpildi. Cita lieta bija izveidot sadarbības algoritmus ar citām iestādēm Latvijā, valsts ieņēmumu dienestu, muitas pārvalde, Latvijas banku, ārlietu ministriju un, protams, starptautiskā sadarbība, pārņemt pasaulē labākās prakses. Tur noteikti ļoti liels paldies ir jāsaka kolēģiem no ASV un no Lielbritānijas. Pagājušo nedēļu mums bija 2 dienu mācības no Lielbritānijas centrālās iestādes sankciju izpildē. Tātad ASV un Lielbritānijā šādas centrālās iestādes jau pastāv. Tās ir atsevišķas iestādes, kas strādā ar sankciju izpildi šajās konkrētajās valstīs. Un tāpat esam bijuši aktīvā komunikācijā ar citu Eiropas Savienības dalību valstu kompetentajām iestādēm. Lietuvas, Igaunijas, Nīderlandes, Vācijas un citām. Bet runājot par tātad mūsu izveidoto jauno komandu, par to pašu kapacitāti aizvien vēl runājot, vai esat izvērtējuši arī, kas iespējams varētu paslīdēt garām, cik liels varētu būt tas pārkāpumu neatklātā, nepamanītā daļa? Vai arī jūs darbosieties tikai tā, ka jums iesniedz iesniegums sūdzības un tos vērtēt, vai arī tomēr preventīvi tā, lai tiešām nekas nepaslīdētu garām? Mēs noteikti plānojam strādāt arī preventīvi. Runāt ar tiem sektoriem, kas ir pakļauti augstākam riskam, bet kam nav speciāli pienākumu vai zināšanu par to, kā sankciju izpildīt. Plānojam dot viņiem vadlīnijas, skaidrojumus un apmācīt attiecībā uz to, kā sankcijas pareizi pildīt. Par to, vai sankcija gadījumu paiet garām, droši vien komentēt būtu grūti, bet Latvijā ir ļoti daudz gadījumu, kas tiek konstatēti. Tātad jau minētie ziņojumi, kas tiek saņemti finanšu izlūkošanas dienestā, bet tāpat milzīgu darba apjomu veic vidmuitas pārvalde. Tātad ir zināms par vairākiem tūkstošiem noraidīto kravu uz Krievijas un Baltkrievijas robežas. Tāpat ir zināms par vairāk jau nekā 300 kriminālu procesiem, kas ir uzsākti valsts ieņēmumu dienestu, muitas un nodokļu policijā par tieši sankciju pārkāpumiem. Līdz ar to Latvija ar sankciju pārkāpšanu noteikti cīnās pietiekami efektīvi, salīdzinoši efektīvāk nekā daudz citas Eiropas Savienības valsts, par to šaubu nav ne mazāko, un liela daļa no šiem pārkāpējiem arī nav Latvijas uzņēmēji. Jo, kā jau minēja, Latvija atrodas šajā unikālajā geogrāfiskajā situācijā, kur mēs robežojamies gan ar Krieviju, gan ar Baltkrieviju un daudzi citi Eiropas Savienības komersanti, pārkāpjot sankcijas, veic šīs te preces caur Latviju. Līdz ar to, ja mēs skatāmies šo 300 kriminālu procesu skaitu, kas ir valsts ieņēmuma dienestā, maza daļa no tiem ir par Latvijas uzņēmumu vai par Latvijas personu pārkāpumiem. Jūs varat arī izīmēt, kur tad ir tā galvenā bedri vai tie robi, kādas skēmas tiek lielākoties izmantotas sankcijas apējot, vai joprojām arī trešās valstis plaši tiek izmantotas? Beigās mēs par tirdzniecības apjomu pieaugumu ar Vidus Āziju droši vien tā nejauši nevaram runāt, tur ir kaut kādas likumsakarības. Es domāju, ka mēs jau arī tagad pietiekami atklāti varam teikt, ka tirdzniecības pieaugums ar Vidus Āzijas valstīm neapšaubāmi daļa no tā ir saistīta tieši ar sankciju apiešanu. To pierāda jau gan uzsāktie krimināli procesi, gan jau arī lietās, kur ir notiesājošas spriedumi, tā neapšaubām vēl ar vienu arī ir biežākā tendence sankciju apiešanai. Vai no Eiropas Savienībā ražotās preces, ko nedrīkst eksportēt uz Krieviju,
tiek eksportētas kaut kur uz Centrālā Aziju, zinot, ka viņas nokļūst Krievijā, vai arī tieši otrādi preces, kas tiek ražotas Krievijā, kuras aizliegts importēt Eiropas Savienībā, kā to izcelsmes valsts tiek norādīta, piemēram, Kirgistāna vai Kazahstāna, un tad tās tiek importētas Eiropas Savienībā. Tātad šīs ir divas biežākās sankciju apiešanas schēmas, bet, protams, arī plašāk. Attiecībā uz finanšu sankcijām, tās pašas schēmas, piemēram, kas tiek izmantotas naudas atmazgāšanā, slēpjot offshore valstīs reģistrētas uzņēmumus aiz ļoti sarežģītām īpašumtiesību struktūrām, lai nevarētu pārliecināties, kas ir uzņēmuma īpašnieks vai patiesais labumguvējs, vai šī persona ir sankciju sarakstos, piemēram. Un, ja šāda persona ir sankciju sarakstos, tad, protams, tas varētu liecināt arī par sankciju apiešanu. Tā kā tās schēmas mums ir zināmas, ļoti aktīvi strādājam pie tā, lai viņas preventīvi novērstu, un gadījumos, kad jau ir notikuši pārkāpumi, caur izmeklēšanas iestādēm, caur kriminālu procesiem saukt personas pie atbildības. Jo, kā zināms, sankciju pārkāpums ir noziedzīgs nodarījums Latvijā, diemžēl ne visās citās Eiropas Savienības valstīs, bet pie tā tiek strādāts. Lai tā tad šo sankciju apiešanu patiešām apkarotu, kas arī veicinātu sankciju izpildes efektivitāti. Nu, ko, paldies, ka atnācāt. Es noteikti novēlu arī, mēs no savas puses novēlam ar 1. aprīli diezgan daudz šo jauno darbu darīt sekmīgi. Un paldies par skaidrojumu, salikāt pa plauktiem, kādā situācijā esam šobrīd ar sankciju uzraudzību un jūsu jaunajām funkcijām, kas ar 1. aprīli jau arī būs spēkā. Paldies par sarunu.